par pīlā džogām vislabāk māk pastāstīt nevien cits kā Sandis Kiops. Jā, nu davas un kungi aplauz, Sandis Kiops izstāstīs gan par pīlā džogām, gan par kāzu valsi varbūt kaut ko izstāstīs. Un kaut ko par tumši zilā. Gan viņš šodien nav tumši zilā, ir tumši, ne, nu tādā vidēji sarkanā, bet, nu, katrā ziņā Sandis Kiops! Jā, paldies! Sen neesmu bijis, es pie jums šeit savā dzimtenē. Jēkabpilī, kā saka, daudz kur pa pasauli braukāts, jā. Bet šeit tiešām sen nav būts, un tāpēc, nu, man prieks pie jums šeit būt. Un uzstāties, un varbūt kāds arī no aknīstes ir? Ir vai ne? Nu, prieks tad redzēt arī aknīstiešus, jo, kā saka, Jēkabpilī dzimis aknīste autis, vai ne? Nu ko, nu tad laiks gan pīlā džogā! Paldies!